Čau, es esmu Agnese, un es esmu vegāns jau gandrīz 2 gadus. Un tā kā vegānisms nav vēl īpaši izplatīta lieta Latvijā, nolēmām iziet ielās un pavaicāt iedzīvotājiem, ko viņi zin par šo lietu, kas ir vegāns un kas ir vegāns dzīvesveids. Un tāpēc tagad dosimies un vaicāsim. Vai zināt, kas ir vegāns? Nē. Nemaz. Jebūt jāmin apmēram. Nav nekādu domu vispār. Kurš neēd gaļu, bet ēd vistu? Nē. Nē. Vegāns? Jā. Reliģija kaut kāda. Nē. Kto tako ir vegan? Nezināju. Cilvēks, kurš neēd gaļu. Neko no dzīvnieku valsts produktiem. Mīl dzīvnieku. Tas tāds cilvēks, kas neēd dzīvnieku obaltumvielu, visādas ēdienas un lietas tā. Tā vegāns tad, kad sanāca kaut kāds, tā es tur vairāk, ja? Ar zaļumiem vairāk kaut kā sanāca. Es neatceros. Tātad vegāns, manuprāt, ir tas cilvēks, kurš neēd gaļu. Nu, redz kā, mēs esam aptaujājuši diezgan daudz cilvēkus, bet nemaz nav tik daudz to, kas zina, kas ir vegāns vai kas ir vegānisms. Un tādēļ es jums varu pastāstīt, ka vegāns tas ir cilvēks, kurš izturst ar cieņu pret dzīvnieku un uzskata, ka tam ir tiesības dzīvot savu dzīvi. Un dzīvnieks nav prece, kuru var pirkt un pārdot un darīt ar to visu, kas ienāk prātām. Dzīvnieks ir morāli cienījama būtne, kas ir tiesīga dzīvot savu dzīvi un dzīvot to laimīgi. Un tāpēc no tā arī izriet dzīvesveids neizmantot dzīvniekus pārtikā, apģērbā, izklaidē, dažādos eksperimentos un tā tālāk. Vienkārši ļaut dzīvniekiem dzīvot savu dzīvi, un mēs cilvēki dzīvojam savējo. Labi sabalansēts, pārdomāts vegānu uzturs nekaitēs nevienam. Vai viņš būs veselīgāks par manu ar daudz dārziņiem, augļiem un ogām, vai nē, to gan es neņemos spriest, es neesmu vegāns. Kam vegānisku uzturu gadījumā būtu jāpievērš īpašu uzmanību? Īpašu uzmanību no sākta gali pievērst obaltumiem. Vegāni aug valsts obaltumu, katrs atsevišķi nav pilnvērtīgs, bet kopā ņemot, kas vienam tam aug valsts obaltumam trūkst, otram var būt pa daudz, un kopā var iznākt ļoti labu obaltumu, var vegānu uzturu uzaudzināt muskuļus. Noteikti jālieto B12 vitamīnu. Nu, arī pa citām lietām ir tādas pārdomas. Varētu būt pa maz kalcijas, jo no graudu produktiem fitīnskābe kavē kalciju uzsūkšanos, oksālskābe kavē no dārzeņu produktos uzsūkšanos, jau lāga nav tur tas kalcijas īpaši daudz, un tie kavētu uzsūkšanās mums, bet vegāniem ilgstoši pieturo, nu, ēdot vegānu uzturu, kažkā viņu organizms iemanās labāk šķelt tos fitīnu un tos oksalātu savienojums, un viņiem ir kauli vieglāk ir, nu, viņi nav tik smagi, bet kauli tiem vegāniem nekādā gadījumā biežāk nelūst nekā visēdājiem. Tā kā tas tāda apsvēruma pa tiem bagātinātājiem, varbūt, ka bērniņiem vajadzētu kāds obaltums, nu, teorētis, tā kā es jau teicu, cinks, nu, te jāpārdomā arī pa dzelzi un kalciju, magnīvi varbūt, bet, kā es atkārtoju, pieaudz cilvēks saprātīgi izvēloties, var dabūt visus vajadzīgās uzturvielas no vegānu produktiem. Nu ko, sveicu jūs 1. novembrī, startautiskajā vispasaules galaktiozajā vegānu dienā, un es aicinu jūs vismaz 1. novembrī vienu dienu pievērsties šim dzīvesveidam, vai varbūt pat visu mēnesi izmēģināt. Es domāju, ka dzīvnieki būs ļoti priecīgi, un paši jūs arī noteikti labi jutīsieties.